šajās īsajās minūtēs gribu pievērst jūsu uzmanību manam vectēvam un manam tēvam. Kāpēc? Jo viņi bija tie, kas būvēja mūsu Latviju, mūsu valsti 20. 30. Gados. Un viņus ir vērts pieminēt tāpēc, kad viņi bija uzņēmīgi cilvēki. Mans vectēvs Jūris Baukums bija izcils amatnieks, ērģeļu harmoniju meistars. Un arī izcils sabiedrisks darbinieks. Tas viss liecina par to, ka cilvēki mīlēja savu valsti un gribēja to izveidot ļoti stabilu, skaistu un interesantu. Kāpēc sabiedriskais darbinieks? Tāpēc, kad mans vectēvs bija Liepājas Latviešu biedrības pirmajā valdē, un viņš bija mandzins, jeb kas turētājs. Un pirmā Latviešu biedrība, kā zināms, mums bija norganizēta Latviešu biedrības namā, tagadējā Latviešu biedrības namā Rožlaukumā. Mans vectēvs bija labs fotogrāfs. Viņa bildes ir arī iegājušas vēsturē. Tieši mēs par to varam pārliecināties. Liepājas muzejā ir izstādīts viņa fotogrāfijas, kur 1919. Gadā Liepājā uzturējās Latvijas valdība. Varam uzskatīt, ka Liepāja tajā laikā bija arī galvaspilsēta Latvijas. Un pie mana vectēva Pastielā, viņa fotostudijā tika uzņemta Latvijas valdības kopbilde. Mans tēvs bija liels vectēva palīgs. Viņš arī izmācījās par izcilu amatnieku, pabeidza amatniecības skolu jeb ģildi. Viņa apdīvi strādāja šajā uzņēmumā, kas bija Jūra Baukuma harmonija un ērģeļu fabrika. Atradās Ezera ielā, 64, vēl tagad šī māja ir saglabājusies. Viņi to uzbūvēja kā no jaunbūvas iepirktu, pabeidza. Un tieši pirms kara, 39. Gadā, bija pabeigta pilnībā visa māja kā fabrika ar izstāžu zālēm. Tamlīdzīgi to jūs varat redzēt grāmatā Zūdošais un paliekošais, ko mēs ar Eriku Kūlu kopīgi sarakstījām par daudziem liepājniekiem un šī reizē arī par manu vectēvu Jūru Baukumu un par manu tēvu Vidvudu Matīsu Baukumu. Viņi ne tikai labi strādāja un bija pazīstami visā Eiropā. Baukumu harmonija bija ļoti slaveni un saņēmuši ļoti daudz medaļas, bet mācīja arī labi atpūsties un ne tikai. Mans tēvs bija labs sportists. Viņam ir ļoti daudz medaļas un kausi burāšanas sportā. Un ne tikai arī burāšanā ar ledus jahtām, kas tolaik bija ļoti, ļoti populārs sporta veids. Viņš bija labs lidotājs, daļas lidotājs. Arvien var sakot, savu prieku pēc mācēja darīt daudz lietas. Arī ar planierismu nodarbojās, ar autosportu. Vispusīgi un tādā pašā laikā arī ļoti daudz strādāja. Tā laika cilvēki, pirmās Latvijas laika cilvēki bija pārņemti ar skaistām un brīnišķīgām idejām. Ko es novēlu arī šīs dienas cilvēkiem? Būt lepniem par savu valsti un domāt par savu valsti, ne tikai par sevīm.